Pārnagada vasarā cerīgi iesākās Kuldīgas kultūras centra pārbūves darbi, taču šī vasara nesusi nepatīkamas ziņas. Būvdarbu veicējiem uzņēmumam ostas celtnieks pasludināta maksāt nespēja. Tagad darbi apstājušies un tiek veidota dokumentācija jaunam iepirkumam. Pašvaldībā cer, ka ar jauno būvnieku izdosies noslēgt līgumu līdz gada beigām. Stāstīja Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Uz nožogojumu pie Kuldīgas kultūras centra vēl palikuši uzraksti, ka šo ēku pārbūvēs sievu ostas celtnieks. Tomēr darbi te nenotiek jau kādu laiku un pirms jāņiem pasludināt uzņēmuma maksāt nespēja. Līgumu pašvaldība parakstīja pērnā gada 4. Jūlijā. Uz to brīdi nebija juridiska pamata līgumu neslēgt un arī uzņēmums par zemāko piedāvāto cenu solīja darbus padarīt. Mēs esam rēķinājušies arī līguma noteikumu parasti, ka mums ir paši šiem bija jāierēķina šie te riski un cerams, ka nenotiks kaut kas neparedzēts. Jāteic, ka Kuldīga nav vienīgā, kurai jāmeklē cits būvnieks. Lursoft klientu portfeļa monitorings atklāja, ka pagājušā gadā ostas celtnieks, neskatoties uz to, ka tam pastāvīgi, vien ar atsevišķiem izņēmumiem reģistrēt nodokļu parādi, uzvarējis 6 publisko iepirkumu konkursos. Kuldīgā darbi ritēja vien kādus 8 mēnešus, uz beigām jau iekavējoties. Šobrīd, protams, nav samaksāt visu naudu, jo līgums paredzēja, kas apmaksteikt veikt par izpildītiem darbiem. Bija neliels avants, kas ir apdrošināts. Ostas celtnieks ir veicis lielāko daļu demontāžas darbu, sācis pamatu un atsevišķu stienu betonēšanu, uzsākta pāļu dzīšana. Projekta vadītāji atzīst, ka darbus iekavējuši arī jaunatklāti apstākļi, ko bez konstrukciju atsekšanas nevarēja iepriekš paredzēt. Lai sagatavotu jaunu iepirkuma konkursu, šobrīd autoriem projekts jāpapildina un jāsaskaņo. Tāpat ir nepieciešama šiem risinājumiem ekspertīze, skaņošana būvvalde atsevišķās institūcijās. Jātiek galā ar apjomiem, respektīvi jāsaprot tas, kas ir, ko būvnieks ir izdarījis, kas ir vēl jāizdara, kas ir jaunās lietas, kas nāk klāt, lai mums būtu tādi iepirkumi tām, ko palaist uz iepirkumu. Tikmēr Kuldīgas kultūras centra vajadzībām pašvaldība nomā ilgu laiku neapdzīvoto Igaunijas lielveikalu ķēdes Selver ēku. Lielo tirdzniecības zāli darbinieki iespēja robežās piemēroši skatītāji. Darbinieki jokojot saka, nu mums ir kultūras lielveikals. Ir lietas, ko mēs šeit varam darīt, ir lietas, kas ir mazliet varbūt apgrūtinātas. Nevaram nodrošināt, teiksim, pilnīgi visas teātra izrādes, jo mums ir tomēr ierobežotas skatuves parametri tieši augstuma ziņā. Mēs esam apmierināti ar to, kā šajā situācijā mums ir jādzīvo. Tas, ka tas kultūras centrs šobrīd ir pielāgots, tas ir skaidrs, bet slikti tur nav, arī tas ir skaidrs. Mēs varam novēlēt tikai izdošanos Kuldīgas novada pašvaldībai atrast jaunu būvnieku, jo ir ļoti, ļoti žēl, ka ir šāda situācija. Darbus pabeigt bija plānots 1,5 gada laikā, izmaksas ir 8 miljoni eiro. Šķiet, ka vispriecīgākais par darbu Dunas apklušanu ir stārķu pāris, kas pavasarī nekādi nebija pierunājams doties ģimenes līgzdu vīt citur. Nu viņiem aug 2 stārķēni. Ieva Benefelde, Lansperšvits, Skrundas televīzija.